Sveicināti! Šajā video es jums pastāstīšu, kā izveidot savu CV ar Microsoft Word. Es pirms atvērsim Wordu, nospiežam starppogu, izvēlamies Microsoft Office, tad Word, vai arī rīka joslā spiežam uz Word ikonas, un Words tiek palaists. CV mēs varam veidot no jauna, vai arī varam izmantot Eiropas paraugu CV, Eiropas, kas ir vispār pieņemts Eiropas standarts, un kuru mēs iesakam izmantot, piesakoties darbā. Lai saņemtu šo paraugu, rakstiet uz inare.aperons.lv un pie tēmas norādiet Eiropas CV paraugu. Atgriežoties pie paša CV, sākumā norādam savu vārdu uz vārdu un arī adresi, vai arī rajonu, Rīgas rajonu, kurā mēs dzīvojam, ja mēs dzīvojam Rīgā. Un tālāk norādam telefonu numuru un e-pastu, kas mūsdienās jau ir obligāts neoficiāls standarts, kam būtu jābūt. Un tālāk turpinam ar darba pieredzi. Sākam ar pēdējo darbu, ko esam strādājuši, un tālāk ejam uz vecākiem darbiem, senākiem darbiem. Kad darbi paveikti, turpinam ar izglītību. Un norādam mūsu iegūto izglītību, un pabeigtos kursus jums tad ir, kuri attiecās tieši uz konkrēto darbu. Un svarīga sadaļa ir arī prasmes, ko darba devējs ņem vērā, izskatot jūsu pieteikumu. Pirmām kārtām norādam arī savu datoru prasmes. Ja mēs, protams, strādājam ar datoru, tad rakstam Windows. Ja mēs, protams, strādājam ar Word un Excel, tad rakstam Microsoft Office. Un, protams, rakstam arī internets, jo mēs taču lietojam e-pastu. Skatāmies arī ziņas internetā un darba internetā. Jums ir autovadītāja tiesības, norādam autovadītāja kā apliecību kategoriju. Un, protams, kas mūsdienās svarīgi, ir valodas zināšanas. Norādam savu dzimto valodu un, protams, norādam arī savu svešu valodas, kāds mēs protam. Un norādam arī līmeni, zināšanu līmeni norādam to. Paldies! Šodien tas arī viss. Veiksim piesakoties darbā.